Labdien, draudze! Mīļie brāļi un māsas! Kā redzat, ir mūsu trešais sižets par būvdarbiem. Šodien vēl ar vienu stāvu būvbedrē. Tur, kur ir mana roka, te būs tikai grīdas līmenis. Es esmu vēl ar vienu zemāk. Bet to, ko mēs redzam šajā brīdī, šos pamatus, tie ir tie, kas turēs mūsu četstāvīgo ēku. Šie pamati ir tā daļa, kas ir noslēpusi to iepriekšējās reportāžas beigas, kad mēs redzējām pāļus. Un tie pāļi ir iebetonēti šeit iekšā. Tas ir tas, ko mēs vairs neredzam, bet šeit jau stāvēs pati ēka. Un tās lielās armatūras, kas šeit ir, tās būs kolonu vietas, kas turpināsies uz augšu, uz ko balstīsies katrs stāvs virsū. Nu, šajā brīdī es teiktu, ka te ir vairāk kā 60 kubikmetri betona iebetonēts un vairākas tonnas armatūras, tas ir tie metāli, kas šeit ir ielikti. Un es gribu teikt, tas ir pietiekami liels ieguldījums jau gan finansiāli, gan darba pozīcijā. Tā kā tas ir ievērojams posms tiešām, no kura mēs esam virzījušies uz priekšu un šajā laikā ir notikušas lietas. Un jau es teiktu, ka 80% no pamatiem ir iebetonēti. Tā kā šajā posmā mēs turpinām virzīties. Un šis ir tas mirklis, ka mēs pacelsimies nulles līmenī un mēs jau varēsim skatīt celtni redzamu virs zemes.